kaut ko es esmu šeit vēl sazadzis no vecākiem, bet pārsvarā es pat pārskatot viņu saprotu, ka tā vairs tik traki nav. Un es domāju, ka ir kaut kādi posmi. Es atvainojos uz to pārstatēt. Ar cakot, es nezinu, cik daudz viņu var redzēt, bet viņš ir sadalīts tematiski. Un tie posmi ir gan jau kaut kādas, nu, sevišķi latviešu dzejas klasika vai lietas, kuras man tā kā ir radies iespējas no citiem, ka tas noteikti ir labi un to man vajag. Tad kaut kad, ir kaut kādā ziņā tā laikmetīgā dzeja, kopš es viņu sāku aktīvi 14. 15. Gadā lasīt, tad ir ļoti daudz laikmetīgās latviešu dzejas. Kaut kāda... Ir diezgan daudz, nu, tad ir esejas, akadēmiskā literatūra, latviešu proza, bet ne tematiski man ļoti daudz no tās bibliotēkas nāk no otrās elpas. Un arī, kad es studēju un kad es biju ārzemēs, ļoti daudz man patika siroti pa lietotu grāmatu veikaliem. Šeit arī kaut kas no tā ir. Un tas ir veids, kā es esmu atradis visādus ratumus, visādus dārgumus, kuri šeit laikam neviens nav, bet piemēram, man viens no tādiem kolekcijas dārgumiem ir, man ir kopotā Neputna Samta sērija ar laiku sakrāta, un teiksim, Šekspīra soneti, kas ir tāds bibliogrāfisks retums, es viņu atradu stabilas otrā elpā pa 3,50 vai pa 2,50. Dārgākais tajā Samta sērijā man, es tomēr saņēmos un nopirku no Dakšas Rilki, un līdz tam es to biju vairākus gadus no šādas izvēles izvairījies. Un, nu, jā, tas plaukts ir kārtots, teiksim, kaut cik tematiski, vai varbūt proza kopā ar proza esēju, kopā ar esējām. Sama sērija ir atsevišķi plauktiņš bērnu literatūrai, vai kaut kādām lietām, kur es esmu bijis iesaistīts, atsevišķi plauktiņš periodika, tas nozīmē pārsvarā ar domzīme, kaut cik latviju teksti, Satori, grāmatžurnāls, Strāva, Žoklis. Tur ir pārsvarā Donalds Justice un kaut kādas esejas par dzejas rakstīšanu, antropoloģiju un tāda tipa esejas. Tur ir Neputna esejas arī grāmatas Ivrita Ivrita pieraksts. Šie trīs plaukti ir latviešu dzeji, kas man ir alfabētiski. Tur ir jaukti, nu, kopā pēc laika, var sakot, nav chronoloģiski izdalīts. Šī ir pārsvarā ārzemju dzeju latviski, tad ir ārzemju dzeju angliski, lejā lielās grāmatas manas klādes. Un, nu, tur ir mazliet brīvāk. Tāda ir aptuveni tā sistēma, un es tagad viņu sāku arī lēnā garā digitalizēt, kas nozīmē, ka es esmu sarakstījis uz mazām papīru lapiņām A1, A2, A3 līdz A7, un tur tad B un C, un aptuveni, kas ir katrā plus minus plauktā, un latviešu dzēju es zinu visu, kas man tur ir Excelī, un lēnā garā to visu daru arī pārējiem plauktiem, un tas ir tāds arī ir veidojies laikam. Es domāju, diezgan daudz arī man ir labu dāvanu ienācies literatūrā. Nu, jā, kaut kā tā. Es nezinu, vai manu interesi par literatūru, nu, kurā brīdī to var nosaukt par nopietnu, nu, vai kurā brīdī nē. Parasti es stāstu tādu stāstu, ka man pamatskolas beigās man patika meitene, kurai patika dzeja, un tad es domāju, ka es arī sākšu lasīt. Man likās, ka tas taču būs viegli, un tad tas nebija viegli, un kaut kādā ziņā paralēli tam man visu laiku ir bijis tāds tā kā valodas azarts, ka ko tik nevar ar to visu izdarīt, bet neobligāti caur dzēju. Un tad es sākās vidusskola, man bija literatūras skolotāja Daiga Zirnīte, kur mēs vēl pagājušajā nedēļā kafiju dzērām, un var sakot, viņa man arī tiešām ir iedāvinājusi daudz izcils un retas dzējas un kaut kādā ziņā ierādīja, kā citādi lasīt un kā uzticēties citādi tekstam, kurš, nu, teiksim, tā dzeja jau arī viņa ir tik dažāda un kaut kādā ziņā tas priekšstats, kas tev ir iedots skolā, vai, nu, kas ir vispār dzejas nelasītāja priekšstats par to, kas ir dzeja un kas ir laba dzeja, kaut kā paskatīties uz to plašāk. Bet es saprotu, ka tas ir tikai stāsts, jo es domāju, ka tas valodas azarts bija tik dzīvs un dziļš man, ka kaut kā es līdz tam aizkultos tāpatās. Šis varbūt bija labākais veids, kā tas varēja notikt. Un no šīs, starp citu,
man ir, es centīšos nesagāst to savu mazo torni, bet nu, tā kā reiz tas vidusskolas laiks, no tā, teiksim, un šeit ir pat dažas grāmatas jau. Tad, kad mēs mācījāmies, Daigai īpaši nepatika mums mācīt latviešu valodas pareizrakstības, visas tās tur lietas, tāpēc mēs viņus izmalām ātri, nu nevis ātri, bet tā, lai mēs varam pievērsties literatūrai. Un, iespējams, gudrākais knifs tajā visā bija mācīt mums komatus caur, es arī tā mācātu grāmatu par laikmetīgo mākslu, jo tas piespieda visus tā gada, laikam tie bija 11. Lasīt esejas par laikmetīgo mākslu un par tām diskutēt, un es neesmu tāds vizuālās mākslas zinātājs, bet es labprāt par to diskutēju, nenoliedzot to mākslu, bet bija interesanti, ka dzirdēt tos visus pārējos. Un kaut kādā ziņā tas tā izpratne, ka, nu, ka tev varbūt nav jābūt pat tehniskam uzdevumam, tam nav jābūt tehniskam tekstam, un tev varbūt, teiksim, teksti par no 32. Nodaļu no Picasso līdz pakaļai un Botero epidēmija, un var sakot kaut kā pavisam citādi uz to skatīties, un savukārt no tādas tiešām vienkārši labas literatūras, es Erika Adamsons smalkās skaitas bija, vienkārši bija brīnišķīgi lasīt, es pat neatceros, vai šī ir viena no tām lietām, kuras mums bija jālasa, vai arī ko mums bija tāds cilvēku lokas, vai kaut kāds tur kaut kādā ziņā draugu lokas, kur mēs pastiprināt vienkārši ne jau daudz lasījām, bet pastiprināt par to runājām. Un varbūt no tā man tas ir aizķēries. Mēs atceros, mēs atsevišķi lasījām stāstu X un Y, kas ir, viņš bija interesants arī tādām vienkārši uzbūves lietām, un man jau turpina interesēt tieši visādas tādas uzbūves lietas. Un šī arī ļoti izskatās, ka ir nākos no otras elpas, 8 eiro tajā laikā. Un šī ir grāmata, kura man ir visos trīs izdevumos, ja nemaldos, jo es atradu pie vecākiem pirmizdevumu ar noplīsušu muguriņu, Daiga man uzdāvināja trims izdevumu, un šis tad attiecīgi ir tas jaunais, un man liekas, ka tie trīs, kas ir. Un kaut kāds arī kolekcijas elements man patīk, teiksim, ja zinu, ka ir kaut kāda laba grāmata, sevišķi dzēja vai dzēja, tulkotā dzēja, es to pērku ļoti bieži dublikātos uzreiz, zinot, ka man kādam vajadzēs uzdāvināt. Un, teiksim, Lotas meitene, Lotas Vilmas Vītiņas meitene, man liekas, ka Anas Auziņas recenzija Delfos vislabāk apraksta to, kas tur ir šarmants, kaut kādā ziņā, ka nav runa tikai par tādu jauno sievietību vai kaut ko tādu, bet viņa noķer tādas nesaspiestas rūpes, un man ir liels prieks, kas nopirka dubultā, jo man bija nesen bija pienācis īstais brīdis, kādam viņu uzdāvināt, un bet pagāja 3 gadi. Līdz ar to es jau zinu, ka nu, man Eliots stāv dublikātā, un es nezinu kam, bet nu, kādu dienu visdrīzāk tas kādam noderēs. Man vajadzēja uzdāvināt, es sapratu, es savukārt varēju iedot Daigai Bukovski, kas iznāca rezenta sērijā, un tagad tas ir vienīgais, kas man nav. Un redz, man īsti pat Bukovskis varbūt nepatīk, bet man viņa kolekcijai tagad, es domāju, kaut kas būtu saglabājis. Nu, tā kaut kā gadās. Manu gaumi raksturo, man patīk mērtiecība sevišķi dzējā, ja es jūtu, ka teksts ir neobligāti kultivēts, bet kaut kādā ziņā kopts, un ne jau izkopts un rafinēts, bet ka viņš ir, ka tas autors ir darbojies apzināti, un pat ja tā ir tāda sevis izlikšanas dzēja un tāda ļoti ekspresīva dzēja, es gribu, lai es jūtu, ka šis efekts, nu, ka ir kaut kāda ir mērķi šim efektam, jo pat draivīgs teksts, pat ļoti foršs draivīgs teksts, ja viņš vienkārši turpina dzīties, un man nav skaidrs, ka tas cilvēks saprot, ko viņš man cenšas pateikt, tad es vienā brīdī zaudēju to sazobu ar tekstu. Tas varbūt ir tas, kāds teksts vislabāk var ar mani noturēt ilgstošu kontaktu. Un te ir tas, ka, teiksim, varbūt ļoti būtisks pavērsiens man bija, varbūt šī ir pat, teiksim, tā teikt, nu, neteiksim, svarīgākā grāmata manā dzīvē, bet tāda, kas mani atšķir no citiem autoriem, ir šī, kas ir Corrales Slow Lightning, tas ir tāds amerikāņu dzejnieks Eduardo Corrales, šis bija viņa debijas krājums. Interesanti, vai kurš eksemplārs ir šis, bet, var sakot, es šo grāmatu atradu lietotu
lietotu grāmatu veikalā Londonā par pusi cenu. Un mana pirmā doma bija, ieejot veikalā, nu vajag atrast kaut kādu laikmetīgo dzeju, kas tad tajā pasaulē notiek. Skaidrs, ka nu, dzejas ir ļoti daudz, bet mēs nekad nevaram izrakties cauri visam kādas citas valsts laikmetīgajam klāstam, jo nu, mēs pazaudētos ļoti ātri. Un šeit viņš nodarbojas ar kodu laušanu, viņš maina angļu, spāņu valodu, viņš ļoti apzināti strādā ar rindu lauzumiem, kas dubulto gan nozīmi, gan frāzē, gan rindā atsevišķi. Un tik daudz bija tāda formālo knifu, kas nav nekāda saistība ar vienu konkrētu formu, bet ar tas, ko es tikko minēju, kas ir šis apzinātais darbs ar, nu, kas tad ir tas efekts, ko tu panāc lasītājā ar to, kā tu izkārto savu ideju. Ļoti, ļoti daudz no tā, kā es pēc tam sāku citādi skatīties uz lietām, ir saistīts ar to, kā es sastapu šo grāmatu. Un otrs iemesls tam, cik daudz tas man mainīja, ir tas, ka es ar viņu sazinājos. Es uzrakstīju tā un tā, man ļoti patika tava grāmata, es viņu sāku tulkot. Un viņš man atsūtīja pa pastu vairākas citas grāmatas, kuras viņaprāt man liktos interesantas, un tad pēc tam viņš man jau palīdzēja izdomāt kaut kādu autoru sarakstu, ko atzējot. Un tad tie bija tie autori, no kuriem izveidojās punktuma sērija Nav kur ierasties, kas ir 9 autori, nu 8 autori plus Korāla laikmetīgā dzeja, kas ir tagad pieejama, ir pieejama digitāli. Mums bija doma izveidot viņu arī kā izlasi, bet sakārtot tiesības 9 autoriem bija grūti, kamēr mēs tikām ar kaut kādām savām idejām par to sastāvu galā, tad jau viņiem daļai bija iznākusi otrā grāmata, un tad atkal, var sakot, līdz tam mēs nenonācām, bet šīs divas grāmatas ir arī no tiem autoriem, es teiktu, tādi mani favorīti, tas būtu Kavehs Akbars, kas ļoti patīk arī, es zinu, Raimondam Ķirķim, viņš man ir jau vairākas reizes atgādinājis, ka kaut kad vajag uztaisīt pilnu izlasi viņam, un tā ir Tiāna Klārka, kurā raksta, nu, manuprāt, viņi visi raksturo to, kas man tajā amerikāņu dzejā liekas, ka tā ir personiska dzeja, tā ir dzeja par identitāti. Viņi ir tādā ziņā arī ļoti daudzšķautņaina, bet viņi nepazaudē to darbu ar valodu, to, ka tas, kā tu izpaudi, nosaka to efektu un nekad nepietiek šajos tekstos, nekad nepietiek ar to, ka tas ir vienkārši svarīgi, vai ka tas ir vienkārši kaut kas jauns, vai kaut kāda unikāla balss. Nu, unikāla balsu netrūkst, bet trūkst unikālu veidu, kā tās pasniegt, iespējams. Un arī tajā pašā sērijā, pat ar tiem pašiem autoriem, kur tur ir atzējot, iespējams, daļa no viņiem nu, nav tajā pašā spicē, kas manuprāt, ir šiem autoriem. Vēl viena lieta, ko es no tiem amerikāņiem mācījos, bija vienkārši ļaut sev rediģēt, ļaut riktīgi pārstrādāt dzejoli visu cauri. Un man ir kaut kādi 2 vai 3 teksti vados vēl, kas ir pavisam cits dzejols, nekā viņš bija sākumā. Viņam, iespējams, pat viss saturs ir mainījies vai kaut kādas 2 rindas ir palikušas. Un tas varbūt pat varēja būt tā, ir kaut kādas 1 vai 2 dzejoļi, kas bija uzrakstīti kaut kādā 18. Gadā. Bet ir pārrakstīti 21. Gada pavasarī tieši pirms iznāca grāmata, jo es sapratu kaut ko citu, ko es gribu ar to izdarīt. Un man arī šī ir daļa no tās pieredzes. Man patīk grāmatas, kas man iedod kaut kādas idejas par to, ko tad es varētu izdarīt, jo es ļoti bieži arī rakstu posmā, kad es daudz lasu, kas man liekas arī likumsakarīgi, ka tu ieeji tādā kā nu, dzejas valodas loģikā, ka šis ir tas, kā es šobrīd ar to valodu strādāju, jo tas ir kaut kas pavisam cits nekā rakstīt recenziju vai tur oficiālu vēstu un tam līdzīgi. Bet tas nav vienmēr tik sarežģīti. Viena no grāmatām, kas man šeit ir, kas ir, man ir ļoti žēl, ka grāmatas ir mazās tirāžās, bet lai nu būtu, tas ir vērot, kā koki aug. Tā, es gribu atrast, kā tev vislabāk, jo tā ir grāmata, kas nav tikai dzeja, tā ir Māras Ulmas dzeja un Kristiāna Rozīšu foto. Ja es pareizi saprotu to attiecību salikumu, to darbu salikumu. Un šis, es to sauku par multimēdiju mākslu, jo tā ir ne tikai, nu, ir svarīgi, kā viņi ir iespiest, ir svarīgi, kā viņi ir izkārtot. Un šī ir tāda ļoti meditatīva dzeja, kas tiešām ir kaut kādā ziņā, nu, viņa nav gluži par to, kā ir vērot, kā koki aug, bet šeit atkal ir tas, ka tas ir pārdomāti, ka tas ir tieši šis darbs. Tas nav vienkārši tāpēc, ka ir svarīgi par to domāt, bet tas ir tāpēc, ka ir svarīgi to izpildīt šajās niansēs. Un
būtiski man ir būtiski ticēt, ka autors to ir par to ir tā domājis. Pat ja man nav kopīgas autora visas tur estētiskās un tādas vērtības. Šeit kas man te vēl tāds ir, nu, mēs varam varbūt pievērsties uz brīdi prozai. Tā es mazliet pārkārtošu. Nu, šī ir grāmata, ko es šobrīd pārlasu. Es viņu izlasīju vienreiz, tas ir, ka brēs atzīstos. Tā ir fantastiska grāmata, un tā ir grāmata, kā es pagājušreiz smējos, ka 200 lapus tu ielasies, un tad tās pārējās 600 ir nieks. Un tas tā arī mazliet bija, bet tas bija laikā, kad man bija mazliet vairāk laika. Un es domāju, ka tā ir baigā greznība vai pat varbūt izšķērdība pārlasīt 800 lapušu grāmatu, kad ir tik daudz citas grāmatas, kuras es šeit neesmu izlasījis, un es vienkārši esmu nopircis vai kaut kā citādi ieguvis. Bet šī ir grāmata par lietām, par iemiesotu atmiņu, es teiktu vistuvākais ir tas, kā to aprakstīt, un par atcerēšanos un par to, ko nozīmē pārņemt citu atmiņas un par atbildību pret lietām un par to, ko nozīmē vilties sevī, nenesot šo atbildību un tamlīdzīgi. Un kaut kādā ziņā tas ir arī tas kaut kāds, pēc tā mēs vēl atgriezīsimies, bet tas ir kaut kas, kas arī dzejā man ir tuvs, ir, ka ir tā atmiņas funkcija mākslē, ka tu kaut kādā ziņā tas ir veids, kā personiski nu, notvert kaut kādu vai nu laika vai kaut, tomēr nu, jā, balsi, garšu, nu, vai kā, kur maņa, kuram tuvāka. Un šeit, un es kaut kā tagad, nu, es nezinu, nav pagājis ļoti ilgs laiks, bet šī ir, man ir mazliet citas attiecības ar atmiņām tagad, nekā man bija tobrīd, Es zinu, ka šis ir kaut kas, ar ko man būs patīkami domāt kopā, un es viņu ne tikai pārdzīvoju, bet viņa man uzdod jautājumus tā grāmata, un varbūt tas arī ir vēl kaut kas, kas strādā ar to dzeju. Nu, tā ir dzeja, kur nevis man postulēt ir okay, un tā varbūt daļa no tā visa, bet kura man iedod aizmetni, nu, kura rada aizmetni. Tas ir tas āķis, āķis jau ir tas, kas tevi velk, nevis tevi stumji. Un tā. Nu jā, šī ir tādā ziņā, es domāju, ka tā nav grāmata, par kuras var daudz kaut ko jaunu pateikt. Tāpat arī es nezinu, es neesmu pirmais šajā sērijā, pat kuram ir stum bijis slīdz, man liekas. Es to atceros kaut kur redzējis. Ko es varu pateikt par stum? Neko daudz. Es domāju, ka šeit atkal ir tas, ko mēs, nu, ko es teicu par to apzināto darbu, ka bet tam nav jābūt nekam smagam, bet var jau būt, ka tikai manā iztēlē tur ir kaut kāds smagums. Es nezinu. Ja tā grāmata man nestāvē darbā, man šeit būtu arī Trūmena Kapotes īsprovas kopotā. Man ir kaut kāda cita viņa gabala mājās, bet te ir kaut kas tāds arī, kas man atgādina to. Es nezinu, vai tas ir īsti citāds vai nav, bet Trūmens Kapote it kā esot teicis, ka valodai nu, pabeigtam teikumam, noslīpētam teikumam ir jābūt tik dabīgam kā apelsīnam, ka viņu tu neapšaubi, ka viņš ir šitāds, nevis kaut kāds cits, ka viņam nav jābūt ideālam, bet tādā izpratnē viņam ir jāstrādā. Un es domāju, ka tikpat dabīga un tomēr unikāla valoda, kā viņam izdodas, un cik tvirds ir tas teksts, izdodas arī Andrei Neiburgai šeit, lai gan pavisam citā veidā, daudz iekšup vērstāk, kā varbūt, bet es arī negribu nu, pārāk daudz piedēvēt tekstam, kurš pats par sevi visu jau dara. Un šo es arī dabūju otrā elpā par 2 eiro. Kaut arī ilgu laiku nevarēju atrast. Tas ir tāds arī prieciņš vienkārši aiziet. Tas katru nedēļu eju, man liekas, un ļoti bieži nekā nav, bet reizēm ir viss kaut kas interesants. Šis ir rakstnieka, dzejnieka Marka Leidnera stāstu krājums zem jū, nezinu, dzelmē vai kā teikt, under the sea.
arī punktumā ir viņa dzejoļi kopā, saucas romantiskās komēdijas, tur ir trīs ļoti gari dzejoļi, bet viņam patīk tāds muldošs, smieklīgs stiliņš, kur it kā cilvēks. Es nevaru teikt, tas ir, nu es nezinu, ar ko salīdzināt, bet teiksim, šeit ir stāsts par nu, par tā kā melno caurumu cilvēku virtuvē, kas viņam kaitina viņu. Ir bija stāsts, kas man likās varbūt brīnišķīgākais stāsts, kas bija par tā kā no skudru perspektīvas, ka it kā viņš liekas tāds sci-fi, bet viņš ir smieklīgs, es tas, ko es viņš pateiktu, viņš ir asprātīgs. Un šis savukārt ir, es neatceros, es kaut kādā tur topā lasīju hipsterīgā, ka šitā ir forša grāmata, es viņu nopirku un es nevīlos, un tie ir arī tie ir īsi stāsti par, tā sauc it kā citu cilvēku mīlestāks, bet tas nav tāda rakstura mīlestāks pārstarā, tas ir ļoti daudz, ir, tiksim, ir nu, vecs pāris, platoniski saistīts pāris, kas dzīvo kopā, ir vientuļnieks vai vientuļniece, kā kurā stāstā, kas atceras kaut kādu jaunību, te ir ļoti neparastas tās mīlestības, un man liekas, ka tas, ar, un tas viss notiek, ja nemaldos pat tajā pašā iztēlotajā piejūras ciematiņā vai pilsētiņā, un kaut kas tajā rada tādu efektu, kādu rada daža laba romantiskā komēdija, ka tev liekas, ka šādi cilvēki noteikti ir mums visapkārt, kaut, ka šie stāsti ir mums visapkārt, un kaut kā viņi iedod to plašākā skata efektu, nu, ka atkal, ka, ja mēs runājam par dažādību un dažādības vērtību, ka viņi ir ļoti bieži nemaz neredzami, jo cilvēki ļoti dažādu un pamatotu iemeslu dēļ nevēlas varbūt mums visiem publiski stāstīt, kā viņiem iet nu, mājās. Un šeit ir ļoti daudz dažādu māju un mīlestību rūpju. Un es domāju, ka tas rūpju darbs ir kaut kas, ko arī kultūra māca, jo tas nav gluži. Nu, es nevaru iedomāties daudz cilvēkus, kurus esmu saticis, kas strādā literatūru racionāli apsvaram vadīt. Un paliek ļoti maz, paliek tikai dzēju un mana klade. Nu, dzējas. Darīsim kaut kā tā. Šis ir Jehuda Amihais, tas ir Izraēļa dzejnieks, iespējams slavenākais Izraēļa dzejnieks. Šī ir tā pati grāmata, gandrīz tā pati grāmata ivritā un angliski. Es esmu mazliet no šī atdzīvojis latviski. Ar ivritu man iet lēni un grūti, bet ar angļu to paralēlo tulkojumu es varu censties izķert tās nianses, kas angliski varbūt nav panesušās vai kas valodā strādā dažādi. Es saku, gandrīz tāpat, jo te kaut kāda daļa no sākotnē krājuma nemaz nav kaut kāpēc. Man nav nejausmas, kāpēc. Bet šeit viņš, nu, viņš visu laiku kaut kādā ziņā raksta pa vidu starp mīlestību un tur laicīgo cionismu un dievu. Un šeit tas ir viņa pēdējais krājums, viņš to raksta kā sirms vīrs jau, un tā ir tāda ļoti silti erotiska dzēja. Viņa ir pielādēta ar tādām mīlestības alkām un rūpēm un apziņu par to, ka viss ir, ka viss ir mainīgs un pārējošs. Un kaut kā viņam izdodas ne tikai šeit, bet manuprāt sevišķi šeit kaut kā sastatīt tos tēlus tā, ka tas nu kā, it kā, kad planētas sastājas, ka tie ticības tēli strādā laicīgā ziņā, un tie mīlestības tēli nav banalizēti, vai kad viņi, vai ka viņš, principā viņš māja ar galvu, ja viņam saka, ka viņi ir banāli, nu, un viņš to kaut kā, viņš to iznes godam, tos vecos tēlus, jo, nu, tāpēc, ka, vismaz cik es saprotu, tāpēc, ka Izraēlas nacionālajā stāstā viņš ir tik savīts ar ebreju tautas vēsturi veidā, kurš ir saistīts savukārt ar ebreju un kristiešu nu, tur tekstiem, tad tas sastatījums ir loģiskāks nekā. Viņš nav, tādā ziņā arī nenolasās tik mākslīgi, bet jā, kaut kā viņš saliek Viņš saliek to tā,
ka tu redzi, kāpēc tās ir paralēlas, kāpēc tas ir, ka, nu, ka, ka runā par to, ka ir kaut kāds tas makrokosms, un tad ir tas cilvēks, kurā tas viss ir kā maza, it kā miniatūra attēlots, tad viņa dzejā ir saprotama šī loģika, ka ir kaut kāda tā kosmiskā līmeņa pārpasaulīgā, mūžīgā, teiksim, tiešām mūžīgā mīlestība, kura ir pāri mums, un viņa sasaistās atkal ar valodu, un tas arī atkal ir reizē ar Dievu, un tad mēs tur tie mazie cilvēki esam pa vidu, un viņš ļoti labi veido to stīgu. Man ir grūti to aprakstīt, jo tāpēc jau ir tā dzeja. To nevar pēc tam kaut kā gudrāk aprakstīt, un man ļoti patīk ir tāds Transtremer citāts, kad viņam jautā kaut kāds lasītājs vēstulē, ko viņš kaut ko ar to patiesībā domāja, un viņš saka, pat tieši to jau es domāju, jo es nedzīvoju represīvā sabiedrībā. Viņš vienkārši rakstīja to, ko viņš domāja, un līdz ar to es nevaru labāk vai kaut kā precīzāk pateikt to, kas tur jau ir. Šeit man ir vēl ļoti maz grāmatu. Šis ir Arviju Vigula trešais krājums grāmata. Šis, man liekas, runājot par tādu slīpētu dzeju, jau šī ir tā robeža, aiz kuras tālāk nav vērts iet, manuprāt, jo viņa jau ir uz tādu ķirurģiskumu vai vienkārši, nu, ir tas risks palikt sterilam. Šeit tas, manuprāt, vēl nav sasniegts, bet, teiksim, šeit ir arī dzejoļi, kas tiešā veidā citē citus dzejoļus pēc formas un Lai tu to izbaudītu, tev jau ir jābūt ļoti rūdītam lasītājam, kurš ir lasījis gan to dzejolī, saprot tavu to centienu, vai vismaz to var izbaudīt, izbaudīt kā azartu, nevis kā intelektuālu triku. Un šis man laikam, nu jā, šis vienkārši man ir pēdējās latviešu dzejas desmit gadus viens no augstajiem punktiem, kam otru, kā divas zvaigznes, otru var minēt Anna Sauziņas, Anna Spurgovi, citiem cilvēkiem varbūt turklāt vēl būtu vērtiņi pieaugušie, bet man šie ir kārtu virstā visu. Un šeit, bet tas, kas man šo padara tuvāk nekā Anna Spurgovi, ir tas, ka es, kad es veidoju savu pirmo krājumu, es zināju, ka šis ir tuvāk tam, ko es gribu panākt, vai tuvāk tam tai valodai, kurā es jūtos brīvi, kura, kā es gribu sastatīt balsis, vai dažādas balsis tekstā, Annas tekstos, teiksim, tur arī viņi ļoti interesanti strādāja dažādām balsīm, bet tas nebija tas, kam es gribēju tajā brīdī tuvināties, un šis Arvi krājums kaut kādā ziņā man ļoti, ļoti atgādina manus tā laika ideālus, ja kaut kam viņus vispār var pietuvināt konkrēti. Un savukārt, šis, kas ir pats priekšpēdējais, ir tas, pie kā es strādāju tagad, kaut kādā ziņā tas ir viens un tas pats, tas ir Donalds Justice, viņš ir bijis arī punktumā, viņš ir bijis varbūt pat vēl kaut kur, bet man liekas, ka nav. Šī ir Donalds Justice kopotā dzeja, un tas ir tāds amerikāņu 20. Gadsimta otrās puses dzejnieks, viņš raksta diezgan īsi, lakoniski, nemaz ne ekspresīvi un eksperimentāli, bet viņš raksta arī par to dzejas atmiņas funkciju, un tieksim, viņam ir daudz stingro formu, un viņš saka, ka ritms viņaprāt nostiprina atmiņā, un kad viņš domā arī par to ritmu kā dramaturģi, un atkal tā ir iespēja man, kā lasītājiem, mācīties no formas, kur es iespējams pat varbūt neizmantošu. Bet viņam ir daudz elēģisku toņu, daudz atmiņu tādā izpratnē, ka daudz atmiņu par laikiem, vietām, cilvēkiem, kas vairs nav sasniedzami. Ja viņš ir no 32. Gadā dzimis Floridā, viņš ir dzimis Floridā laikā, kad viņi ir pavisam cita veida dienvide nekā tagad. Viņš ļoti daudz atceras 20. Gadsimta sākuma kaut kādas ainavas. Viņš raksta daudz par mūziku, kas man ir svarīga. Viņš raksta pavisam citādā veidā par to mūziku. Un viņš arī bija pasniedzējis Ajovas rakstnieku skolā ļoti ilgu laiku, kas bija ietekmīga tieši kā pedagoģiski, un man kaut kādā ziņā gan tas viņa, nu, atkal tas ir kaut kas, ko tulkojot vai atzējojot, ir interesanti sev vaicāt, ir, cik tuvu tu vari tikt kaut kādai vienkāršībai vai kaut kam, ko atkal es varu uzskatīt par vairāk vai mazāk elegantu, un šis, es vēlēju šo izcelt, jo šis ir viņa otrais krājums, Un šis man atkal daudz izceļ viņa trešo krājumu, bet šis man liekas vienkārši, viņš ir, tā ir vienkārši brīnišķīga dzeja. Tas ir arī kaut kas, ko es priecājos atklāt kā savu, kas ir vienkārši, nu es to neņemu sautīgi, jo man patīk aizdot grāmatas un atdot grāmatas, un es to koralu krājumu esmu kaut kādu 7 eksemplāros pa Latviju izplatījis, man liekas jau pagaidām un iespējams nākotnē vēl. Bet, ka šī
Absolūti nav tāda 20. Gadsimta otras puses amerikāņu dzeja, ar kādu esmu bijis līdz šim iepazīstināts Latvijā. Šis nav nekas līdzīgs tam, ko ir atzējojis kāds. Un ne jau tāpēc, ka tas būtu galīgi ārpus tā lauka, bet šis vienkārši šī balss nav mani nekur citur sasniegusi. Vai varbūt ir sasniegusi ļoti maz cilvēkus līdz šim. Un tā ir iespēja arī savu balsi sastatīt citādi ar tām pārējām. Jo ja tu esi atzējojis riktīgi kādu autoru, tas neizbēgam atstāja nospiedumu, bet ja tu esi atzējojis autoru, kuru citā ārpus tevis īpaši baigi nepazīst, nu, arī Ārvis ir arī viņa atzējojis un tā, bet tad tā ir iespēja savai balsī iegūt kaut kādu intonāciju, kuras citiem nav. Un es bieži domāju par to, ka sevišķi kaut kādas kritikas sakarā, ka ja mēs salīdzinām autors kaut kādiem citiem autoriem, kuri mums ir pazīstami, bet tur tā trajektorija varbūt viņam ir pavisam cita. Mēs varam runāt līdzībās, lai mēs paši saprastu, salīdzinot ar savu to lasītāju pieredzi, bet jā, kaut kā liekas, ka nav runa tik daudz par to stilu vai kaut ko tādu, bet par toni. Vai akal par to vienkārši kā vispār skatīties uz to tekstu, jo es nerakstu kā tie amerikāņi, kuri man ļoti patīk, tie laikmetīgai it nemaz, bet kaut ko es no viņiem esmu dabūjis. Un tas pats būs ar to Justice pēc es ceru, ka man būs izlases 25. Gadā. Man jau redaktors ir piekritis.